вот, так что можете вперед нам. Может сюда или нам по сценарию передать обязательно? Не, вот можете в это здание идти, там за зданием они есть уже. Ага. Там их тяжело взять, они там зараз их сидят. Ну, как бы смысла взять нету, смысла бронировать. Ну да, как-то все так. Что с машиной? Машина хорошая. Даром. То есть жедай, сей кром на кофе. Дома посал узал. Окей, я. Тут палец, так это база. Накамая сета, тут есть виним. Ar teviem kopā tas, kas tur uz galvas bilis, es mēģinu uztaisīt. Jums uzdevums. Mūs tikko izrādās tur pie tās pēdējās, kaut kas tādīgs, lai tu uzējās, jā? Es tu to baidot, jau man beigt rādīt. Jā, rūdumi ģēķi, mēs nemainās, mēs stājām tikai tos un ieroči. Bet jums uzdevums aiziet līdz tajai bedrei, iztīrīt dziļumā, kur sākās betonu. Līdz tajai betonkai. Tad iztīrīt labajā pusē. Paga. Tad arī iestēšu. Vienkārši pusē tur un gaidīt, vai kāds precīzs trakal nelien iekšķinās. Ja jums nesanāk vai vēl kaut kas, respektīvi jums ir uzdevums noturēt kontaktu vai noturēt precinieku pēc iespējas tālāk no mums. Tāpēc jūs esat pusē. Идите к этому дому. Хороший, они уже на там, их основали. Yeah.
viens tur ir. Tur pretiņš. Pa kreiso pusi. No mājas. Nu pa kreiso. No sarkanas mājas pa kreiso. Saprāt, ka labā. Labā, tu sēc. Ā, reko, es viņu redzu. Nē, tagad jau neredzu. Aizgāja. Labā pusē bija. Aizbāja! Kontakts aizbāja! Nu, viņš aizgāja, tagad viņa nav. Tas jau nav problēma. Es jau daudz redzēju. Nu nevaru skriet. Skriet, es no labas puses piesakšu. Ah, paga. Šeit kaut kas iet. Tieši pretī. Mūsē jau apiet viņus. Tur teši, tieši pretiem mūsu kaut kas ir. Trīs cilvēki. Ahoj, viņi zina mūsē vai nāk. Viss tur nekā nav, laikam. Tad ejam. Крышек слева, там здание из-за дороги, там. Ну,
там красное здание есть, там. Ой, тут дебри такие, это ужас. Там еще ноги можно переломать. Диня, это где? Прием. Диня, прием. Мы идем к этому ангару здоровому, примерно. Если вы меня не имеете, то он там.